Šodien visā Latvijā notiek e-pakalpojumu daudzināšanas kampaņa Dienas bez rindām, kurā vairāk nekā 400 vietās var gan iepazīties ar pakalpojumu klāstu, gan noskaidrot, kā tos izmantot. Akcijā iesaistījušās arī pašvaldības, tomēr laukos interesi par e-pakalpojumiem pagaidām ir visai niecīga, turpina TV Spektrs. Paplašinoties interneta pieejamībai, arī laukos e-pasts un internetbanka vairs nav svešvārdi, bet to, ka arī daudzus dokumentus dažādās iestādēs var iesniegt gan saņemt, nemērojot desmitiem kilometru garu ceļu, vēl daudzi nemaz nezin vai arī vienkārši to neprot. Vai jūs protiet un ziniet, kādus pakalpojumus var saņemt šajos e-Latvijā? Šķiet, ka ne. Dziļos laukos... Acīm redzot, informācija atnāk krietni vēlāk, un ja televizoru ieslēdzas pārāk reti, tad informācija ir vēl retāk. Līdztekus vairāk nekā 260 valsts iestāžu elektroniskajiem piedāvājumiem arī pašvaldības e-vidē pieņem gan iesniegumus, gan izsniedz izziņas, un pat makšķerēšanas kartas ieviegādājums nebraucot uz pilsētu. Lai izmantot šos pakalpojumus, gan nepieciešam ID karti ar aktivizētu elektronisko parakstu un karšu lasītājs, kas Tērvetes novadā publiski pieejamajos internetu punktos pieejams jau vairāk nekā gadu, tomēr līdz šim to izmantojas vien pati pārvaldes vadītāji. Es zinu, ka arī man paziņas daudzi neņēma ID kartas, un ID kartas, ka ņēma, arī neņēma elektroniskos parakstus ar tādu domu, nu, kam man viņu vajag, es tāpat nekāds biznesa neviens neesmu, es nevadu uzņēmumu, man nevajadzēs, bet es domāju, ar laiku, tad, kad cilvēki sapratīs, ka tiešām ir iespējams parakstīt daudz dokumentus un nosūtīt, nebraucot uz lielajām pilsētām, arī tad, ja nav uzņēmums, bet savus personīgos dokumentus uz personīgām vajadzībām, tad arī ņem šīs ID kartas ar elektroniskiem parakstiem klāt. Lai popularizētu e-pakalpojumus un mudinātu aktivizēt elektroniskos parakstus, šodien norisinās akcija Dienas bez rindām, kurās vairāk nekā 400 vietās Latvijā iespējams praktiski redzēt, kā darbojas e-pakalpojumi. Un lai gan laukos interesi par tiem nav liela, sapratne, ka tas būs nepieciešams, tomēr pieaug. Ar internetu uz jūs? Ar internetu uz jūs. Bet vispār domāju, ka man tas ir jāiemācās, jo jūtu, kad drīz būs viss iekš interneta un iekš e-vai ne, tā kā. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.